Re, viss ēters ir te! Labrīt, ir 6:59 minūtes ātri par laikapstākļiem. Šodien valsts centrālajā un austrumu daļā vietām ik pa laikam joprojām gaidāms lietus, bet parādīsies arī saule un šodien mazlietiņ siltāks nekā tas bija brīvdienās. Gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā būs ap 20-22 grādiem, vietām austrumos vēsāks 16-18 grādi un pūtīs lēns līdz mērens rietumu vējš. Rīgā vēl tagad rīta pusē brīžiem, līdz pēc tam nokrišņi vairs nav gaidām un galvaspilsētā temperatūra paaugstināsies līdz 21 grādiem. Rādam. Arī rīt vietām galvenokārt Vidzemē un Latgalē īslaicīgs lietus, iespējams arī pērkona negaiss, taču kļūs vēl mazliet siltāks. Naktī 10-17, dienā 19-24 grādi. Savukārt trešdiena jau paies pavisam bez nokrišņiem. Naktī 12-17 grādus silts, dienā 19-25 grādi. Šorīt saņemtās jaunākās prognozes pat ļauj cerēt, ka būs vēl par kādu grādu siltāks. Savukārt nedēļas otrajā pusē sagaidīsim visticamāk arī 30 grādu karstumu, jo lielās vēlme, kas valda Rietumeiropā, mazliet skars arī Baltijas.